Zemesargs ir uzticams un drosmīgs, gatavs nepagurstoši aizsargāt Latviju, savu ģimeni, nāciju un kultūru, un šīs vērtības apvieno Zemesardzes komandieris, kurš ir gatavs uzņemties atbildību par Latvijas lielāko nacionālo bruņoto spēku vienību. 22. Februārī Zemesardzes komandiera amatā stājās pulkvedis Kaspars Pudāns, nomainot līdšanējo komandieru brigādes ģenerāli Egilu Liščinski. Un Kaspar Pudāns, šorīt mēs esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, protams, sveicot jaunajā amatā, mēs tomēr sarunu sāksim ar notikumiem Ukrainā. Tā pašreizējā situācija liecina, ka tās sīvākās kaujas norit Bahmutā, tās reģionā, un lai gan izskanējuši ziņas, ka Ukrainas armija varētu atstāt Krievijas izmisīgiem uzbrukumiem pakļauto Bahmutu, Ukraiņu pavēlniecība vakar atbalstīs pilsētas aizsardzības nostiprināšanu. Cik svarīgi, strateģiski svarīgi šobrīd ir Bahmutam? Jāizskata arī tāds scenārijs, piemēram, ja Bahmuta krīt, ko tas nozīmē? Vai tas nozīmē, ka Krievija paņem iniciatīvu šajā karā? Jā, izskatās, ka Ukraina tiešām mēģinās palikt un cīnīties tālāk arī par Bahmutu, lai arī situācija paliek arī draudīgāk. Un maziem panākumiem varbūt Krievijas puses tur var lepoties, bet neko lielu. Jau mēnešiem ir teikts par to, ka kā no militārā viedokļa šai vietai apviduma nav ne strateģiski, ne operacionāli nekāda pienesuma, kas varētu atrisināt kaut kādu vai nu vismaz Doņeckas ieņemšanu, okupēšanu vai vispār visu karu. Vairāk izskatās tiešām tas ir no politiska un tāda strateģiska viedokļa par to, cik ilgi jau 6 mēneši vairāk abas puses tur ir cīnījušās un noteikti katra tagad grib to mērķi panākt. No Ukrainas puses varētu, mans viedoklis tagad papildus vēl par to domājot, noteikti viņi negrib atkāpties, jo redzot, kā ir bijis okupētajās teritorijās, tad man liekas, ka viņi arī to uzsver un viņiem grūti pieņemt tādus lēmumus atkal atstāt kādu zināmu teritoriju. Bet ja nu tomēr tas notiek, es nedomāju, ka tas tiešām, pat, kā minēja, nepakļaus pat visas Doņeckas okupāciju, jo patiesībā, ja paskatās tālāk, apvidu un frontes līniju, tad nākamās punkti, ja Kramatorskas aizsardzība ir īstenībā vēl izdevīgāka. Apvidus tur ir vēl pateicīgāks, augstāks apvidus reliefa ziņā. Tātad tas ir taisniedos viņiem priekšrocības. Un pozīcijas, man liekas, ir jau sagatavotas un nostiprinātas. Starp citu par Bahmutu runājot, Vagneriešu komandieris Prigožins sūdzās, ka bruņojuma pietrūkst, munīcijas pietrūkst un pat kādas aizdomas par nodevību ir paudis. Un dažādos rietumvalstu medijos parādījušās ziņas, ka iespējams tur ir tāds liels konflikts starp Prigožinu, ministru Šoigu, vēl arī citiem Krievijas armijas, regulārās armijas komandieriem. Vai varētu būt, ka tur šobrīd arī, nezinu, Ukraiņi paliek un cīnās, cerot, ka kāds iekšējais konflikts tieši pretinieka pusē varētu vēl to vairāk vājināt? Es piekrītu, jo man liekas, tas ir viens no tiem panākumiem, ko ar šo sīvo Bahmutas aizsardzību Ukraina varētu būt panākus. Viens no militārā viedokļa ir tas, ka viņi ir piesaistījuši ļoti daudz spēkus un iznīcinājuši daudz krievu un okupācijas spēkus. Bet tas, ka rada šo iekšējo nesaskaņu, to frustrāciju, man liekas, starp dažādiem līderiem Krievijas pusē, un izskatās jau kādu laiku atpakaļ šo strīdu, kas noteikti neveicina viņu panākumus, jo karavīri vienībās viņi padotie to redz un katrs noskaņojās viens pret otru un vairāk domā par sevi un nav tur vienota uzbrukuma un katrā ziņā tas tikai pozitīvi strādā. Iespējams, tas arī ir tas mērķis, kāpēc Ukraina grib turpināt graut viņus tādā veidā no iekšpuses. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis atkārtot, protams, uzsver un aicina sabiedrotos ar rietumvalstis piegādāt ieročus, bruņtehniku. Eiropas parlamenta prezidenta Roberta Metsola teikusi, ka nopietni tiekot apsvērta iespēja iznīcinātāju piegādai Ukrainai. Kā tas ietekmētu vai mainītu notikumu gaitu? Un ja šādi iznīcinātāji tiek piegādāti, tas nozīmē pretuzbrukums? Iznīcinātāji katrā ziņā nodrošina vēl tālākas darbības iespēju ietekmēt pretinieku dziļumā. Tas noteikti izsitīs Krievijas plānu sārā un viņu rīcību no komforta zonas, kā viņi var darboties vēl. Mēs redzējām, kā vasarā jau tās pašas Haimars tālās darbības raķetes jau ierobežoja viņu spējas koncentrēt savas vienības un tiešām masveidīgi turpināt uzbrukumu visā frontē. Jādomā viņiem bija par to, kā viņi var pasargāt sevi un līdz ar to izstiept savas aizsardzības līnijas. Gaisa trieciens viens, jā, tas, ka tas var liekt dziļumā, pretiniekam pārapgādāt, daudz grūtāk būs to darīt. Gan, protams, arī atbalstīt pretuzbrukumu, to spēku, kas tiks izveidots mehanizētais un bruņotais spēks ar tanku vienībām uz sauzemes,
ļoti būtisks, lai tas būtu sekmīgs un vēl tālāk varētu veikties tad gaisa atbalsts, kas spēj gan novērot laicīgi, sniegt informāciju, ļoti ātri kaut kur pastiprināt, ja kaut kur ir kāda izlaušanās cauri vai arī sniegt kādu pretuzbrukumu. Tā kā es domāju, tas varbūt tikai pastiprinās. Ja tagad mēs skatāmies to daudzumu, kas ir no tehnikas solītās, tad pretuzbrukums skaidrs, ka būs, bet tas būs kādā izvēlētā atrastā, ko es ticu, ka Ukraiņi mācēs atrast frontes punktā, ja, ar līniju. Tad gaisa spēki, kuri ātri ir pārsviežami, vēl vairāk sarežģīs sapratni par to, kur šāds uzbrukums varētu notikt. Tad būtiski nianse, vai Ukrainai šobrīd ir vispār tāda funkcionāla lidlauki, no kurien šie iznīcinātāji, tie nonāktu Ukrainas rīcībā, var pacelties? Mēs redzam, ka visus šos gadus mēnešus tomēr viņi strādājuši un ir saglabājuši spējas lidot. Bet tas nenozīmē, ka tie patstāvīgie funkcionālie lidlauki. Tiešām viņi ir adaptējušies no maziem lidlaukiem, iespējams pat arī no izmantojot šosejas vēl kaut ko tādu. Jo tās bažas ir, ka vai nebūtu jāizmanto kādas citas valsts lidlauki? Nē, es domāju, ka viņiem būs ir pietiekami šobrīd, ja saku vēl ar saviem spēkiem, gaisa spēki, kas ir palikt, kurš tiešām daļēji izbrīna par to, ka tie netika zaudēti pirmajās kara dienās nedēļās. Bet turpina darboties joprojām, tas nozīmē, ka viņi spēj izmantot īsu laiku, pielāgot kādu apvidu, mazos lidlaukus, skrejceļus un pēc tā izmantošanas atkal nomainīt. Es domāju, ka to viņi spēs arī darīt ar turpmākām lidmašīnām. Protams, pamatā viņiem būs jāskatās tādām, kas spējīgas ātri pacelties uz īsiem skrejceļiem. Bet domāju, tas viņiem ir pietiekami. Jā, turpināsim sekot, protams, līdz notikumiem Ukrainā, bet mēs jau minējām, esat stājies zemesardzes komandiera amatā vai iepriekšējais komandieris Egils Lešinskis, jums deva kādus ceļa vārdus, ko saklausījāt, ko vērts likt aiz auss? Nu, protams, jā, katrs komandieris atstāja nākamajam savu paveikto, un es domāju, tas ir arī būtiskākais, ko es šeit redzu, un tiešām zemesardze jau 30 gadi vairāk, un arī pēdējos četros gados, kopš līdšanējais komandieris bija, ir daudz, kas paveikts un sasniegts. Kaujas spēju veidošanā zemesardze vairs nav tikai militārs formējums, kur iegūt tikai varbūt militārs pamat iemaņas un varbūt atbalstīt civilās aizsardzības funkcijas, bet tiešām kā kaujas spējīga nopietna bruņoto spēku sastāvdaļa, kas var veikt daudz un dažādas uzdevumus. Ir saņemts daudz dažāds moderns arī bruņojums, ko mēs spējam apgūt un arī investēt šur tur infrastruktūrā, kas būtu gan, protams, jāturpina. Ja? Mācību organizācija ir ar vien gājusi uz augšu un mēs mēģinam veidot un vairot šo mācību dažādību, intensitāti, tiešām, kas darbojas nevis tikai, lai apmierinātu kādas pamatzināšanas iemaņas, bet tiešām veiktu interesantu apmācību, aizrautīgu. Jo, kā es gribu teikt, ka nu, tas mans mērķis ir, varētu tā būt, ja nu, man zemesargs iedos mazo pirkstiņu, es gribu tomēr paņemt visu roku un ievilkt vēl dziļāk. Nebūt tikai par kainieku, bet piedāvāt šīs daudzās speciālitātes, ko zemesargam varam iedot, kļūt par to, ko viņš vēlās, vai turpināt no savas ikdienas dzīves, turpināt gan kā žurnālists arī darboties informācijas operāciju jomā. Es nezinu, vai tas tagad nebija mājiens ar tas laikam bija mājiens. Bet jā, es gribēju jautāt tieši, vai jūs esat definējis sev pašam konkrētus tādus mērķus, ko jūs gribat, nu, izņemot mazā pirkstiņu un visu rokas paņemšanu, bet tādus konkrētus mērķus, ko jūs gribētu īstenot, būdams komandiera amatā? Pirmkārt, tuvā termiņa mērķis apgūt visus tos zemesargus, kas ir pieteikušies šobrīd uz šī varbūt bažu vai patriotismu vai iedrošinātības viļņi ir pieteikušies zemesardze, ir sev veltījuši vai mums atdevuši uzticējuši, tad tos visus pārvērst kā kaujas spējīgiem zemesargiem. Nākamais, protams, turpināt arī darbu pie mūsu infrastruktūras attīstības. Jāatzīst, ka daudz, kur mums ir mantojuma infrastruktūra, un varbūt tas nerada to gandarījumu šajās vietās atgriezties, turpināt dienestu un vingrināties. Jā, tā ir, kur mums augt, pilnveidoties šajā jomā. Un, protams, turpināt arī mūsu kaujas spējas, gan letālās, gan neletālās veicināt, lai mēs varam asimetriski dažādi adaptējoties arī pretstāvēt jebkuriem apdraudējumiem. Tā kā tās ir trīs galvenie virzieni, kuros es skatos arī turpināt savu attīstību. Cik daudz zemesargu mūsu valstī pat labam ir?
Šobrīd jau vairāk kā 10 tūkstoši daudz dažādās vienībās, kas jau ir uzņemti. Un vēl es teiktu, ka gandrīz 1000 ir, kas ir vēl kā kandidāti, gaida savu pirmsvērastu apmācību un uzsāktu pamatapmācību, kur ir, man liekas, ļoti detalizēti un salikt plāni šim gadam. Un mēs vienmēr esam ar tādu elastīgu, fleksiblu pieeju, ja, pielāgojoties zemessargiem, viņu pieejamajam, viņu kalendāram, ja, bet lai varētu arī veicināt viņu dalību. Pirms gada karam sākoties, tas atsaucība un interese cilvēkiem pēkšņi bija tik liela, apzinoties tos reālos draudus, ļoti daudz es teicu pieteikties zemessardzē. Atceros, pēc tam bija sūdzības sociālajos tīklos, ka nenotiek saziņa un nevar tik ātri to visu procesu iziet, jo acīm redzot, nu, sistēma bija tā teikt pārpildīta, bet kāda šobrīd ir aktivitāte un interese? Jā, tiešām pavasarī tas tā bija, un īpaši marta mēnesis, man liekas, bija lielākais pieaugums, kad bija pāri par 1000 pieteikumu, un sistēma varbūt īstenībā darbojās, un to pašu mēs turpinām, vairāk bija komunikācija izskaidrot, jo patiešām tajās pirmajās dienās, pirmās nedēļās daudziem iedzīvotājiem, pilsoņiem ekspektācijas bija tulīt piesakos, un jau nākamajā dienā es jau būšu gatavs un bruņots un valsti aizstāvi, bet turpinot veicinot mūsu komunikāciju, skaidrot pareizas ekspektācijas, veidojot iedzīvotājus, man liekas, tās sūdzības ir mazinājušies. Ir jāgaida iespējams savs laiks, kad pienāks apģērbt un tikt līdz pirmajām mācībām. Bet interese, atbildot uz jautājumu, turpinās šogad, ja paskatās no 1. janvāra, 2 mēneši, kas ir pagājuši, arī jau ir vairāk kā 200-250 pieteikumu. Tātad ir varbūt nostabilizējies tas cilvēku daudzums, kas piesakās, bet joprojām piesakās un gatavi to darīt. Kādām īpašībām jāpiemīt zemesargiem? Drosmei, patriotismam, vēlmei savu valsti aizstāvēt, visas īpašības mēs ņemam un adaptēsim mūsu vajadzībām. Paldies par sarunu. Mēs noteikti novēlam, lai izdodas arī jūsu izvirzītos mērķus jums sasniegt. Paldies par sarunu. Zemesardzes komandieris pulkvedis Kaspars Pudāns šorīt pie mums.